septītā novele. Babilonijas sultāns sūta vienu no savām meitām Garbas karalim par sievu. Dažādu nejaušību dēļ viņa 4 gadu laikā dažādās vietās nonāk 9 vīriešu rokās. Beidzot atdota tēvam kā nevainīga jaunam, viņa, kā iesākumā bija domāts, dodas pie Garbas karaļa, lai kļūtu par tā sievu. Emīlijas novelei varbūt nebūtu bijis vairāk daudz ilgāk jāturpinās, lai jaunās dāmas, kas juta līdzi Donas Beriolas likstām, sāktu raudāt. Taču, kad tā bija pabeigta, karalienē lapatika, ka, lai Pamfils turpina stāstot savu noveli, tāpēc viņš, būdams ļoti paklausīgs, iesāka. Iesāka. Burvīgās dāmas. Mums pašiem grūti zināt, kas mums nāk par labu, jo kaitin bieži ir novērots daudz domādami, ka kļūstot bagāti varēs dzīvot droši un bez rūpēm. Ne tik vien savās lūkšanās izlūdzas bagātību no Dieva, bet arī dzem paši neatlaidīgi cenšas to iegūt, neizvairoties ne no kādām pūlēm vai briesmām. Un ja nu viņiem tas izdevies, tad atrodas tādi, kas vēlēdamies kļūt par tik milzīgas bagātības mantiniekiem, viņus nogalina, kaut gan ātrāk pirms viņi nebija bagāti. Mīlēja viņus kā savus draugus. Citi, kas no savas zemā stāvokļa, caur tūkstošiem bīstamu kauju, caur brāļu un draugu asinīm pacēlušies līdz troņa augstumiem, domādami, ka valdnieki varas niedz lielāko laimi, ir pieredzējuši un izbaudījuši ne tik vien nebeidzamas bēdas un bailes, bet samaksājot ar savu dzīvību atklājuši, ka pie karaļa galdiem zelta biķeros bijusi inda. Daudz ir tādi, kas pārliek dedzīgi kārojuši pēc miesas spēku un skaistumu un dažādām rotām, un nav ātrāk pamanījuši, cik aplama viņu iekāra, iekams tā kļūst par iemeslu viņu nāvei vai bēdu pilnai dzīvei. Nerunājot par katru atsevišķi, es apgalvoju, ka nav nevienas no visām cilvēku iegribām, kam mirstīgie varētu ļauties ar drošu pārliecību, ka tā pasargāta no likteņa nejaušībām. Tāpēc, ja mēs gribētu rīkoties pareizi, mums vienmēr vajadzētu vēlēties gūt un paturēt to, ko mums dod visaugstākais, kurš vienīgais zina, kas mums vajadzīgs, un var mums to dot. Bet tā kā cilvēki ar savām karošanām grēko dažne dažādā ziņā, un jūs, daļās dāmas, it īpaši grēkojat vienā ziņā, un proti jūs tik ļoti kārojat būt skaistas, ka jums nepietiek ar skaistumu, ko devusi daba, bet jūs ar apbrīnojumu mākslu to vēl cenšaties pavairot. Es gribu jums pastāstīt, kā skaistums kļuva par kādas saracēnietes nelaimi, kurai tāpēc, ka viņa bija skaista, apmēram 4 gados nācās svinēt jaunas kāzas 9 reizes. Pagāja jau ilgs laiks, kopš Babilonijā dzīvoja kāds sultāns vārdā Benedaps, kura mūžā daudz kas piepildījās tā, kā viņš vēlējās. Ar daudziem citiem bērniem, zēniem un meitenēm viņam bija meita vārdā Ala Ķele, kura, kā apgalvoja visi, kas bija to redzējuši, bija viskaistākā sieviete, kāda vientais laikos pasaulē redzēta. Tā kā lielajā uzvarā par daudziem arābu karapulkiem, kas viņiem bija uzbrukuši, Garbas karalis bija lieliski palīdzējis sultāns par sevišķas pateicības zīmi deva Ala Ķele par sievu, kas tad viņam to lūdza un iesēdinājis savu meitu labi bruņotā un apgādātā kuģī cienījamā vīriešu un sieviešu pavadībā ar daudzām greznām un dārgām mantām, viņš sūtīdams Ala Ķelim līgavainim nodeva to dieva gādībā. Jūrnieki, redzēdam, cik laiks ir labvēlīgs, uzvilka būras, izbrauc no Aleksandrijas ostas un vairākas dienas laimīgi turpināja ceļu. Kad viņi jau bija pabraukuši garām Sardīnijai un šķita tuvu sava ceļojuma mērķim, pēkšņi kādu dienu sacēlās pretēji vēji, kas bija pārlieku brāzmaini, un tā svaidīja kuģi, uz kur atradās Jaunava un kuģinieki, ka vairākas reizes viņi jau noturēja sevi pa pazudušiem. Tomēr, būdam izvaicīgi ļaudis un likdam lietā visu savu māku un spēkus, viņi izturēja 2 dienas cīņā ar bangojošo jūru.
Un, kad iestājās jau trešā nakts, kopš vētras sākuma, vētra nerimās, bet pieauga ar katru stundu. Viņa nezinādami, kur atrodas, nevarēja to noteikt ne pēc jūrnieku aprēķiniem, ne arī pēc redzes, jo debesis pilnīgi pārklāja mākoņi un nakts bija tumša. Un te, nu, atrasdamies mazliet augšu pa Mājorkas, viņa pamanīja, ka kuģim radusies sūce, neredzēdam nekādu citu glābšanas iespēju un domādam, ka tikai katrs par sevi, nevis citiem. Viņi nolaida jūrā laivu, ko vispirms ielaica kuģi īpašnieki, nolēmuši drīzāk uzticēties laivai nekā iedragātajiem kuģim, un pēc tam cits pēc cita sekoja pārējie, kas vien atradās uz kuģa. Lai gan tie, kuri pirmie bija pārkāpuši laivā ar rokā stājās pretī tiem, visi metās uz laivu un cerēdam izbēgt no nāves, kļuva par tās laupījumu, jo laiva lielajā vētrā nevarēja panest tik daudz cilvēku un nogrima, un visi, kas atradās laivā, gāja bojā. Uz kuģa bija palikusi tikai augstdzimusī dāma un viņas palponis, kas vētras un vaiļu pārvarētas gulēja gandrīz kā mirušas. Bangu uz valstīs, lai gan pamatīgi iedragāts un gandrīz pieplūdis ar ūdeni, kuģis milzīgā ātrumā tika aizdzīts pie kādas Majorkas salas krasta, un grūdienis bija tik spēcīgs, ka kuģis gandrīz vai ietriecās sēklī. Varbūt akmens sviediena attālumā no krasta un palika tur nakti. Viņu šūpots un vējš vairs nevarēja izkustināt. Kad beidzot bija ataususi gaisma un vētra mazliet norimusi, Jaunava vēl līdz pusē bezsamaņā pacēla galvu un, lai arī nespēcīga, sāka saukt te vienu, te otru no saviem ļaudīm, bet velti. Saukti atradās pārāk tālu, tāpēc nesaņēmuši nekādu atbildi un neviena neredzēdama viņa ļoti brīnījās un viņa pārņēma milzīgas bailes. Piecēlusies kā nu varēdama, viņa ieraudzīja savas pavadonis un pārējās sievietes guļam. Ilgi saukusi, purinādama gan vienu, gan otru, viņa tikai nedaudz satrada pie dzīvības. Lielākā daļa no jūras slimības un bailēm bija kā miršas. Tāpat Jaunava pārņēma vēl lielākas šausmas. Taču bija jāatrod kāds padoms, jo viņa redzēja, ka palikusi šeit gluži viena un nezināja un neapjaut, kur atrodas. Tāpēc viņa tikai purināja pie dzīvības palikušās, kamēr tās piecēlās. Pārliecinājusies, ka arī tās nezina, kur palikuši vīrieši un redzēdama, ka kuģis uzskrien sēklī un ir pilns ar ūdeni, viņa kopā ar tām sāka rūkti raudāt. Bija jau tuvu 9. Stunda, taču viņas neredzēja ne krastmalā, ne arī kādā citā vietā neviena, kas varētu par viņām iežēloties un palīdzēt. Ap 9. Stundu, atgriežoties no muižas, nejauši garām jāja kāds dišciltīgs cilvēks vārdā Perikone da Visalgo vairāku kalpotāju pavadībā. Ieraudzījis kuģi, Perikone tūliņi noprata, kas noticis, un pavēlēja vienam no saviem kalpotājiem nekavējoties pamēģināt uzkāpt uz sadragātā kuģa, un pēc tam pastāstīt, kas tur atrodas. Kalpotājs kaut arī nebez grūtībām uzkāpa uz klāja un atrada jauno dāmu ar tās nedaudzajām pavadonēm bailīgi paslēpušos zem kuģa priekšgala izbūves. Ieraudzījušas svešo sievietes raudādams vairākārt lūdza to iežēloties par viņām. Bet pamanījušas, ka viņas nesaprot, tāpat kā viņas to ne, ar zīmēm pūlējās parādīt savu nelaimi. Kalps novērojas visu, cik labi varēdams, pastāstīja Perikonem, ko bija redzējis uz kuģa. Perikone tūliņ pavēlēja nogādāt krastā sievietes, kā arī vērtīgākās no dārgajām mantām, kas tur atradās, un ko varēja paņemt. Un kopā ar viņām devās uz savu pili. Un šeit, kad atpūta un ēdiens bija spiedzinājis dāmas, viņš noprata pēc dārgajām rotām katrastējai jaunajai, Jaunavai jābūt ļoti dišciltīgai dāmai, un par to viņš arī drīz pārliecinājās redzēdams, visas pārējās izrādam godu šai vienai. Lai gan dāma bija bāla, izskatījās visai gurda no pārciestās vētras uz jūras, tomēr viņas sejas panti par ikonam šķita brīnumdaļa. Tāpēc es tūliņu klusībā nolēmu ņemt viņu par sievu, jo viņa vēl nebūtu vīra.
bet ja viņa nevarētu kļūt par tā sievu, iegūtu viņas draudzību. Perikona bija stalta auguma, ļoti spēcīgs vīrietis, un kad viņš dažas dienas bija licis dāmu apkalpot uz to labāko, un tā bija pilnīgi atpūtusies, viņš redzēdams, ka tās skaistums pārspēja visu iedomājumu ārkārtīgi skuma, ka nevar saprast tās valodu. Nec dāma viņa runu, un ka tādējādi nav iespējams uzzināt, kas viņa ir. Kas? Sagu? Lauka. Jā. Tā. Kur es paliku? Dāma viņa runu, ka tādien nav iespējams uzzināt, kas viņa ir. Bez mēras sajusminājies par tā skaistu, viņš ar laipnu un mīlīgu izturēšanos centās pamudināt to bez pretošanās izpildīt viņa vēlēšanos. Taču viss velti. Dāma pilnīgi atraidīja viņa draudzību, tāpēc Perikona skaislība uzliesmoja vēl vairāk. Kad jaunā dāma to redzēja un jau vairākas dienas šeit uzturēdamies pēc šejienas paražām, saprata, ka atrodas starp kristiešiem un tādā vietā, kur būtu maz labuma atklājot sevi, ja arī mācētu to izdarīt. Viņa apjauta, ka ar laiku vajadzēs padoties Perikonas iekārei vai nu spēka vai mīlestības pārvarētai un nolēma augstsirdīgi doties pretīm rūktajam likterim. Savām pavadonēm, kas bija palikušas tikai trīs, viņa pavēlēja, lai nevienam neatklāja, ka tās ir, kas tās ir, kamēr laimētos nokļūt tādā vietā, kur skaidri zināt, ka tiks izglābtas. Turklāt viņa stipri pierunāja tās saglabāt šķīstību, apgalvodama, ka pati nolēmus nekad nepiederēt nevienam citam, kā vienīgi savam vīram. Sievietes viņu par to uzslavēja un solīja, cik vien būšot to spēkos, izpildīt viņas pavēli. Jo tuvāk Perikona skatīja iekāroto būtni un biežāk tika atraidīts, jo vairāk iedegās kaislībā. Un redzēdams, ka ar glaimiem neko nepanāks, nolēma iegūt jaunavu ar viltu un veiklību. Pataupot varu vēlākam laikam. Vairākas reizes ievēros, ka dāmai garšo vīns, ko viņa nebija radusi dzert, tāpēc, ka ticība viņai to liedza Perikona, cerēja viņa iegūt ar vīnu. Šā Venēras kalpa palīdzību izlikdamies, ka viņu neskumbina dāmas izvairība. Perikona kādu vakaru sarīkoja labas vakariņas svinīgu svētku veidā, kurās dāma ieradās pie bagāta klāta galda. Perikona pavēlēja kalpam, kas dāma apkalpoja, pasniegt viņai kopā sajauktus dažādus vīnus. Kalps to teicam izpildīja, un dāma, kam brīnišķīgā dzira iegaršojās, nemaz nepiesargādamās iedzēra vairāk nekā pieklātos viņas godam. Tādo aizmirsus visu pārlaistās nedienas viņa kļuva līksmu, un redzēdama dažas meitenes dejojam, pa majorkiešu paradumam, pati sāka dejot aleksandriešu reizi. Kad Perikona to redzēja, viņam šķita, ka drīz piepildīsies tas, ko viņš vēlējās, un turpinot vakariņas ēdienu, dzērienu un dzērienu pārpilnībā, viņš tās novilcināja līdz vēlē naktī. Beidzot, kad viesi bija aizgājuši, Perikona viens ar dāmie gaistabā. Tā, vīna vairāk iekarsēta, nekā tikums spēja atvēsināt, bez nekāda kauna izģērbās Perikonas klātbūtnē, it kā viņš būtu viens no tās pavadonēm un apkūlās. Perikona nekavējās, tai sekot, un nodzēsis visas uguns, ātri nogulās dāmai blakām.
apskāva to un bez mazākās pretošanās no dāmas puses sāka, to, sāka ar to mīlīgi kaitēties. Kad Alaķele, kas nekad nebija zinājusi, ar kādu ragu vīriešu bada, to bija izbaudījusi, viņa gandrīz vai nožēloja, ka tik ilgi nebija ļāvusies Perikons glāstiem un negaidītam ielūgumu uz tik saldām naktīm. Bieži pati likās ielūdzama ne ar vārdiem, kurus viņa kuros viņa nemācēja saprasties, bet ar darbiem. Taču pēc viņu lielajiem priekiem likteniskam nepatika ar to vien, ka padarīja karaļa līgavu par pilskunga draugaļu, gatavoja jaunu vai daudz nežēlīgāku mīlestību. Perikonam bija brālis, gadus 25 vecs, skaists un spirkts kā roza vārdā Marato. Kad viņš ieraudzīja Alaķeli, tā viņam ārkārtīgi iepatikās, un tā kā viņam likās, cik varēja redzēt pēc jaunās izturēšanās, ka tā arī pret viņu bija labvēlīga un pārliecināts, ka tā bija, ka tā kā vienīgi stingrā apsardzība, kādā Perikona turēja Alaķeli, un nekas cits liedz viņam iegūt jaunavu, ko iekārojas, Marato ienāca prātā nežēlīga doma, un šai domai nekavējoties sakoja noziedzīgs darbs. Gadījās, ka tolaik pilsētas ostā atradās kuģis, kas jau bija uzņēmis krabu, lai dotos uz Kjarencu Romānijā. Kuģis piederēja diviem jauniem dženoviešiem, un tie bija uzvilkuši buras, lai varētu izbraukt līdz, ko būs labvēlīgs vējš. Ar tiem vainu Marato vienojās un norunāja, ka tie viņu kopā ar dāmu nākamajā naktī uzņems uz kuģa. To nokārtojas un izlēmis, kas darāms, viņš naktī iestājoties kopā ar dažiem saviem visusticamākajiem biedriem, kurus bija aicinājis palīgā, lai izpildītu savu nodomu slepeni, devās uz Perikonas māju, kurš nemaz no viņa nepiesargājās un noslēpās tā kā norunāts. Kad daļa no nakts bija pagājusi, viņš ielaida savus biedrus istabā, kur gulēja Perikone ar Alaķeli, un viņi nogalināja aizmigušo Perikone, sagrāba daļļavu, kas bija pamodusies un gauži raudāja, un piedraudot ar nāvi, ja tās atcelt kaut vismazāko troksni ar lielu daļu no visvērtīgākajām Perikones mantām, neviena nepamanīta, steidzās uz ostu, lai Marato un dāma tūdaļ uzkāp uz kuģa, bet viņa biedri atgriezās savās mājās. Tā kā pūta labvēlīgs un spirkts vējš, jūrnieki nekavējoties devās ceļā. Dāma daudz un gluži skuma kā par savu pirmo, tā par šo otro nelaimi. Taču Marato ar svēto cilsdēstu, ar ko Dievs viņu bija, to bija apveltījis, sāka viņu tā mierināt, ka viņa pie tā pieredus aizmirs Perikoni. Un kad viņai šķita, ka atkal viss ir labi, liktenis uzsūtīja jaunas bēdas, it kā nepietika jau ar iepriekšējām. Tā kā dāma bija brīnuma daļa, tā jau vairāk, kā jau vairāk kārt teicu, ar ļoti mīlīgu un jauku izturēšanos, abi jaunie kuģi īpašnieci tik stipri viņai iemīlējās, ka aizmirsuši visu pārējo, pūlējās vienīgi viņai pakalpot un izdabāt. Tomēr sargādamies, lai Marato nenojaušu šādas izturēšanās iemeslu. Pamanījuši viens otru mīlestību, viņi to pārunāja pavisam slepus un nolēma padarīt šīs mīlestības ieguvumu kopēju. It kā ar mīlestību varētu rīkoties tāpat kā ar tirgus preci vai peļņu, redzēdami, ka Marato dāmu ļoti sargā un tādā kārtā kavē viņa nodomu piepildīšanu kādu dienu, kad kuģim braucot pilnās burās, Marato stāvēja kuģa pakaļgalā un draudzījās jūrā, ne mazākajā mērā no viņiem nepasargādamās, viņa ātri vienojušies sagrāba to no mugurpuses un iemeta ūdenī. Un kuģis jau bija attālinājies no tā vairāk nekā jūdzi, iekams kāds pamanīja, ka Marato iekritis jūrā. Uzzinājuši par to un saprastama, ka nav līdzekļi, kā atgūt Marato, dāma atkal ļoti noskuma. Abi mīlētāji tūdaļ steidzās viņu mierināt. Un gan ar maigiem vārdiem, gan ar visai jaukiem solījumiem, no kuriem viņa tomēr maz ko saprata, pūlējās apmierināt dāmu, kas tik daudz neraudēja par zaudēto vīru, kā par savu pašas nelaimi, kad tie bija vairāk kārt ilgi un laimīgi ar viņu runājuši un jau šķita, ka viņa ir gandrīz apmierinājusies, tie sāka savā starpā pārspiešu, kurš pirmais no abiem gulēs ar viņu. Tā kā katrs gribēja būt pirmais, nevarēdam nekādi par to vienoties, tie vispirms ar asiem un rupiem vārdiem uzsāka ķildu un pēc tam iedegušies dusmās ķērās pie dunčiem un niknumā metās viens otram virsū. Un tā kā pārējie, kas atradās uz kuģa, nevarēja tos izšķirt, tie sadūra viens otru vairākās vietās, un viens no ievainotajiem tūlīt nokrita beigts, bet otrs, kaut gan smagi ievainots, tomēr palika dzīvs. Tas
ļoti nepatika dāmai. Jo viņa redzēja sevi šeit vienu, bez jebkādas palīdzības vai padomu. Stipri baidījās, ka pret viņu varētu vērsties abu jūrnieku radinieku un draugu dusmas. Taču ievainotā lūkšanas un... Taču ievainotā lūkšanas un drīzā atbraukšana Kjarencā atpestīja viņu no nāves bailēm. Tur viņi kopā ar ievainoto izkāpa krastā. Un kad viņa bija apmetusies ar to kādā viesnīcā, baumas par viņas lielo skaistumu tūliņu izplatījās pilsētā un nonāca ausīs Morejas princim, kurš atradās Kjarencā un gribēja viņu redzēt. Kad tas viņu bija redzējis, viņa tam šķita vēl skaistāka nekā izdaudzināta. Un tas uzreiz viņā tik stipri iemīlējās, ka nebija spējīgs domāt par ko citu. Uzzinājis, kādā kārtā viņš šeit nonākus, princis nolēma, ka viņam tā jāiegūst, kamēr tas pēc viņas centās, par to uzzināja ievainotā radinieki. Un nekavējoties nosūtīja dāmu princim, kuram tas bija augstākajā mērā patīkami. Un tāpat arī dāmai, jo viņa šķita, ka izglābusies no lielām briesmām. Princis redzēdams, ka bez skaistuma viņa ir apveltīta arī ar karaliskiem tikumiem. Un nevarēdams nekā citu uzzināt, kas viņa ir, nosprieda, ka te jābūt dišciltīgai dāmai. Tāpēc mīlēja viņu vēl divreiz vairāk, turēdams viņu lielā godā un apiedamies nevis kā ar mīļāko, bet kā ar savu īsto sievu. Atceroties pārlaist likstas, dāmai šķita, ka viņai klājas ļoti labi, un viņa pilnīgi apmienājas un kļuva līksmi. Un viņas daļums tā uzziedēja, ka liekas visa Romānija nerunāja ne par ko citu. Tāpēc Atēnu hercogs, jauns, skaists, drosmīgs vīrietis, prinča draugs, radinieks gribēja viņu redzēt. Izlikdamies, ka braucis apciemot princi, ka reizē mēdza darīt tas ieradās Kjarencā ar lielu un cienījām svītu, tika sagaidīts ar godu un lielu prieku. Pēc dažām dienām, kad abi draugi sarunājās par dāmas daļumu, hercogs jautāja, vai viņa patiešām esot tik brīnišķīga būtne, kā stāsta, princis atbildēja. Viņa ir vēl brīnišķīgāka, taču es vēlos, lai tevi pārliecina nevis mani vārdi, bet paša acis. Tā kā hercogs neatlaidīgi lūdza princis kopā ar viņu aizgāja pie dāmas. Un tā, iepriekš zinādams par viņu apciemojumu, saņēma viņus tik ļoti laipni un līksni. Viņa nosēdināja dāmu savu vidū, taču nevarēja gūt prieku, sarunājoties par to, jo tā visai maz vai nemaz nesaprat šo valodu. Tāpēc katrs skatījās uz to kā uz brīnumainu būtni. Bet sevišķi hercogs, kas tikko spēja noticēt, ka tā ir mirstīga sieviete. Nepamanīdams, ka lūkojoties uz to, viņš ar acīm iesūts mīlestības indi. Un domādams, ka tanī raugoties remdē savu vēlēšanos, viņš pats sevi nelaimīgā kārtā sasaistīja, dedzīgi tājā iemīloties. Tad nu hercogs kopā ar princi no tās bija aizgājis, un viņam radās brīvs brītiņš, lai klusībā visu pārdomātu. Viņš nosprieda, ka princis ir vislaimīgākais cilvēks zemes virsū, tāpēc, ka tik skaista būtne atrodas tā varā. Pēc daudziem un dažādiem apsvērumiem, domādams vairāk par savu karsto mīlestību nekā par savu godu, viņš nolēma, lai kādas arī tam būtu sekas, nolaupīt princim šo laimi un cik spēdams iepriecināt sevi pašu. Nospriedis, ka jāpasteidz, viņš atmeta visu saprātu un taisnīgumu un sāk domāt tikai par viltu. Kā dienu pēc ļaunprātīgas norunas ar visu uzticamāko prinča Sulaini, kuru sauca Čurjačī.
Viņš slepeni pavēlēja sagatavot zirgus un sakārtot visas savas lietas aizbraukšanai. Nākamajā naktī Čurjači viņu kopā ar kādu biedru, abus abruņotus, pavisam klusu ielēda prinčistabā. Viņš ieraudzīja princi, kamēr dāma gulēja, pilnīgi kailu, lielā karstuma dēļ stāvam pie loga jūras pusē, lai atsveicinātos ar vējiņu, kas pūta no jūras. Tad nu hercogs jau iepriekš pamācīja savus biedrus, kas tam darāms, klusi aizgāja līdz logam un iedūra nazi mugurā princim tik dziļi, ka tas otrā pusē atkal iznāca ārā. Ātri saķēris princi, izmeta viņu laukā pa logu. Pils bija celta ļoti augstu virs jūras, un loks, pie kura bija stāvējis princis, izgāja uz nedaudzajām mājām, kas bija sabrukušas vētras brāznās, kur tikpat kā nekad neviens nestaigāja. Tāpēc arī notika, kā hercogs iepriekš bija paredzējis, ka prinča krišana neviens nepamanīja un nevarēja būt pamanījis. Hercogs biedrs, redzēdams, ka tas no padarīts, ātri uzmet valgu no šim nolūkam, ko šim nolūkam bija paņēmis līdzi, Čurjači kaklā, izlikdamies, ka grib to apmīļot, savilkt to tik cieši, ka Čurjači vairs nevarēja sacelt nekādu troksni. Kad pienāca hercogs un viņi abi kalpu nožņaudza un izmeta turpat, kur bija izmetuši princi. Kad nu tas bija izdarīts un kļuva skaidrs, ka nec dāma, nec kāds cits neko nav manījis, hercogs paņēma rokās sveci un pacēlis to augstu pār gultu, kas viņām pilnīgi atsedz dāmu, kas gulēja ciešā miegā. To aplūkodams viņš ārkārtīgi sajūsminājies. Un ja tā viņam bija patikusi apģērbta, tad kaila patika nesalīdzināmi labāk. Tāpēc iededies jau karstākā iekārē un nebēļodamies par izdarīto noziegumu, viņš vēl ar asiņainām rokām nolikās tai blakām un gulēja ar to, kas būdama pavisam apmiegojusi. Es domāju, ka tas ir princis. Tādā kārtā pavadījis ar to kādu brīdi, vislielākajos priekos viņš piecēlās un pasauca šurp savus no biedriem, lika paņemt dāmu, lai tā nesaceltu nekādu troksni. Iznesis to pa slepenām durvīm, pa kurām bija ienācis un uzlēcis zirgā, cik klusi varēdams viņš kopā ar saviem ļaudīm devās ceļā un atgriezās Atēnās. Tā kā hercogam bija sieva, viņš dāmu, kura tagad bija bēdīgāka par bēdīgu, nenovietoja visu Atēnās, bet kādā ļoti skaistā mūžā, kas atradās pavisam netālu no pilsētas pie jūras. Šeit viņš turēja to slepenībā, līgdams pienācīgi apkalpot. Otrā rītā prinča galminieki nogaidījušies līdz 9. stundai, kamēr princis celsies, bet neko nedzirdēdami atlauza istabas durvis, kas vienmēr bija aizslēgtas, un nevienu neatraduši nolēma, ka princis slepeni ir kaut kur aizbraucis, lai pabūtu dažas dienās kopā ar skaisto dāmu sev par prieku, tāpēc vairs par viņu nebažījās. Bet te atgadījās, ka nākamajā dienā kāds ārprātīgais iegāja drupās, kur atrada prinča un Čurjači līķus. Aiz valga izvilka ārā Čurjači un gāja tālāk savā nodamā vilkdams līķi nopakaļ. Šo līķi pazina daudzi un mazums brīdīdamies par glaimiem pamudināja ārprātīgo aizvest viņus uz turieni, no kurienes šīs tos izviltas un par lielām bēdām visai pilsētai atrada tur arī prinča līķi un godam to apbērēja. Dzenot pēdas ļaundariem, kas izdarījuši tik lielu noziegumu un redzot, ka Atēna hercogu šeit vairs nav, bet viņš slepeni aizbraucis, visi nodomāja, ka viņš būs izdarījis šo noziegumu un aizvedis dāmu sev līdzi, kā arī patiesībā bija. Un tāpēc tūlīt izvēlējušies par savu vadoni mirušā prinča brāli, tie visiem spēkiem musināja viņu uz atriebību. Pēc daudzām citām pazīmēm pārliecinājušies, ka patiešām ir tā, kā domāja, prinča brālis saicinājis palīgā draugus, radiniekus un padotos no dažādām pusēm, ātri sapulcināja lielu un varenu karaspēku un ar to devās karā pret Atēnu hercogu. Dzirdēdams par šo gatavošanos, arī hercogs savāca visus savus spēkus aizsardzībai, un palīgā ieradās daudzi diži seniori, starp kuriem arī Konstantinopolis ķeizara dēls Konstantīns, ko bija sūtījis pats ķeizars, un tā brāļa dēls Manovello ar lielu ļaužu pulku, abus diškungus ar lielu godu saņēma hercogs, bet sevišķi hercogiene, kas bija viņa radiniece.
Kad to dienas dienā tuvāk nāca karš, hercogiene atradus izdevīgu brīdi, ieaicināja abas savā istabā un gauži raudot gari un plaši izstāstīja visu notikumu, kara iemeslus un to, kādā kārtā hercogs viņu apvainojas ar šo sievieti, kuru tas tagad domājams turot slepenībā no visiem, stipri gauzdamās viņa lūdza, lai šie darot kaut ko spējot hercogu godi labad un viņai par mierinājumu. Jaunekļi saprata, kā viss bija norisinājies, tāpēc vairāk neizjautādami hercogiem tie nomierināja viņu, cik vien labi prāzdami deva viņai cerības un uzzinājuši no viņas, kur atrodas dāma, aizgāja. Tā kā abi jaunekļi daudzas reizes bija dzirdējuši slavējumu dāmas apbrīnojamo skaistumu, tie vēlējās viņu redzēt un lūdzu hercogu tiem dāmu parādīt. Hercogs aizmirst, kādu galu ņēma princis, ka tas viņiem alaķielī parādīja, apsolīja to darīt un pavēlējis sagatavot lielisku maltīti kādā ļoti skaistā dārzā, kas atradās turpat pie dāmas mitekļa. Viņš nākamajā rītā aizveda jaunos seniorus kopā ar nedaudziem citiem pie dāmas uz pusdienām. Sēdēdams alaķielē blakus, Konstantīns sāka to aplūkot ar dziļu apbrīnu, atzīdamies, ka nekad nav redzējis tik skaistu būtni un nodomādams, ka katrā ziņā ir piedodams hercogam un visiem citiem, kuri, lai iegūtu tādu skaistu, izdarījuši nodevību vai kaut ko negodīgu. Tā uzlūkojot dāmu vienu un otru reizi un ar vienu vairāk par to sajūsminoties, ar viņu notika tāpat, kā bija noticis ar hercogu. Aizgājis no dāmas un dedzīgi tajā iemīlējies, viņš aizmirsa visas domas par karu un sāka gudrot, kā varētu to atņemt hercogam, ļoti labi noslēdams no visiem savu mīlestību. Kad viņš tā dega kaislas ugunīs, pienāca laiks doties pretīm princim, kas jau tuvojās hercoga zemēm. Tāpēc hercogs Konstantīns un visi citi pēc norunātās kārtības atstāja Atēnas un devās aizsargāt robežas, lai princis varētu virzīties tālāk. Tā, nu, uzturētamies tur vairākas dienas un ar sirdi un domām visu laiku būdams pie šīs dāmas, Konstantīns nospried, ka tagad, kad hercogs neatrodas tā stūmā, viņš varētu ļoti viegli piepildīt savu vēlēšanos, un lai būtu iemesls atgriezties Atēnās, viņš izlikās stipri sasirds, tāpēc ar hercoga atļauj nodevis savu karapulku vadību Manovello rokās, viņš atgriezās Atēnās un pie māsas. Pēc dažām dienām uzsāca saruns par apvainojumu, ko māsai nodarījis hercogs, sajojoties ar šo dāmu, Konstantīns sacīja, ka viņš, ja vien tā vēlētos, šai ziņā ļoti labi palīdzētu, liekot dāmu nolaupīt un aizvest. Domādama, ka Konstantīns to dara, mīlēdams viņu, nevis dāmu, hercogiene teica, ka tas viņai būtu ļoti paprātam, ja vien Konstantīns nokārtot tā, ka hercogs nekad neuzzinātu, ka viņa to pieļāvusi. To Konstantīns viņai pilnīgi apsolīja. Tāpēc hercogiena atļāva, lai tas rīkojoties, kā tam liekoties labāk. Konstantīns paslapus lika bruņot vieglu laivu un nosūtīt to kādu vakaru dārza tūmā, kur dzīvoja dāma, pamācīs savu vīru, kuri atradās laivā, kā tiem jārīkojās, viņš kopā ar pārējiem devās uz pili, kur dzīvoja dāma. Šeit viņu priecīgi sagaidīja gan pils kalpotāji, gan pati dāma. Tad, kā vēlējās Konstantīns, daļā dāma kopā ar viņu, savu kalpotāju un Konstantīnu biedru pavadībā izgāja dārzā. Un itin, kā gribēdam parunāt ar dāmu hercogu vārdā, viņš viens ar to devās uz vārtiem, kas veda uz jūru, un ko jau bija atvērs kāds no viņa kalpotājiem. Un te, pamājas, lai piebrauc laivu, Konstantīns ātri pavēlēs sagrāt dābu un aizvest uz laivu. Tad, pagriezies pret tās kalpotājiem, sacīja, lai neviens, kam mīļa dzīvība, nepakustās un nesacēt troksni, jo es neesmu nodomājis nolaupīt hercogam draugaļu, bet gan nomazgāt kaunu, ko viņš nodara manai māsai. Neviens neuzdrošinājās atbildēt, un tā Konstantīns līdz ar savējiem iekāp laivā un apsēdies blakus dāmai, kas gauž raudāja, pavēlēja iegremdēt airus ūdenī un viņi devās ceļā. Un airēja tik spēcīgi, ka laiva itin kā lidoja. Un jau nākamās dienas rītausmā viņi nonāca pie Aiginas salas. Tur izkāpuši malā viņi atpūtās un Konstantīns kavēja savu laiku ar daļo dāmu, kas gauž raudāja par savu liktenīgo skaistumu.
Tad atkal iekāpuši laivā viņi dažās dienās sasniedza Hīs salu. Un tur aiz bailēm no tāvu pārmetumiem, kā arī bīstoties zaudēt nolaupīto daļļau Konstantīnam, labpatikās palikt, jo viņš uzskatīja šo vietu par drošu. Vairākas dienas skaistā dāma raudāja par savu nelaimi, bet vēlāk Konstantīna mierināta tāpat kā citas reizes sāk priecāties par to, ko liktenis viņai deva. Kamēr viss norisinājās, kā teikts, gadījās, ka Osbeks, toreizējais Turcijas karalis, kas pastāvīgi karoja ar ķeizaru, tieši tajā laikā nejauši iegriezās Smirnā. Un tur Samirā. Smirnā. Un tur dzirdēja, ka Konstantīns Hijāda dzīvojot dīku dzīvi nododamies Baltkārai ar nolaupītu sievieti. Un pavisam pametis novārtā salas aizsardzību, tāpēc kādu nakti Osbeks ar dažiem apbruņotiem kuģiem devās uz Hiju. Un klusu ielavījies pilsētā ar saviem karaļaudīm. Daudzus iedzīvotājs saņēmciet gultā, pirms viņi atiedzās, ka iebruc sienainieks. Un nedaudzos, kas atmodušies, beidzot ķērās pie ieročiem, nogalināja. Nodedzinājuši visu pilsētu, nogādājuši uz kuģa laupījumu un gūstekņus, viņi atgriezās Smirnā. Kad viņi tur nonāca, Osbeks, kas bija vēl jauns vīrietis, pārskatot savu laupījumu, atrada skaisto sievieti un uzzinājis, ka tā ir tā pati, kas ir sagūstīta aizmigus Konstantīna gultā, bija kļuvis priecīgs. Viņu redzot un bez jebkādas kavēšanās apņēma viņu par sievu. Nosminēja kāzas un gulēja ar viņu vairākus mēnešus lielos priekos. Pirms tas viss notika, ķeizaram bija noruna ar Kapadokijas karali Bazānu, ka tas ar saviem karapulkiem uzbruks Osbekam no vienas puses, kamēr viņš ar saviem no otras. Taču līgums vēl nebija pilnīgi noslēgts, jo Bazānam bija daža laba tāda prasība, ko izpildīt ķeizaram likās nepiedienīgi. Taču uzzinājis, kas noticis ar dēlu, viņš ārkārtīgi apbēdināts, nekavējoties izpildīja visu, ko Kapadokijas karalis prasīja. Un cik varēdams skubināja to uzbrukt Osbekam. Pats gatavodamies uzbrukt no otras puses. To dzirdēdams Osbeks sapulcināja savu karspēku un pirms abi varenie valdnieki viņu paspēja aplenkt, devās pretīm Kapadokijas karalim. Atstādams savu skaisto sievu Smirnā, kāda uzticama kalpa un drauga apsardzībā. Pēc neilga laika sastapies ar Kapadokijas karali, viņš cīniņā krita, un viņa armija tika izklīdināta un sakauta. Pēc šīs uzvaras Bazāns sāk brīvi virzīties uz Smirnu, un visa tauta padavās tam kā uzvarētājiem. Osbeka kalps vārdā Antioko, kura apsardzībā bija atstāta skaistā dāma, lai gan vīrs jau gados tomēr redzēdams, cik viņa dāļa kļuva neusticīgs savam draugam un pavēlniekam un viņai iemīlējās. Zinādams viņas valodu, kas dāmai bija ļoti patīkami, jo vairākus gadus viņai bija nācies dzīvot gandrīz kā kurlai un mēmai, nevienu nesaprotot un nevienu nesaprastai kalps mīlestības mudināts, drīz vien sāka tik laipni pret viņu izturēties, ka pēc neilga laika aizmirsuši savu kungu un pavēlnieku, kas apbruņots atradās karā, abi tik cieši sadraudzējās, ka draudzība jau pārvērtās mīlestībā, un viņi gultā zem palagiem govi viens no otru brīnišķīgu prieku. Kad viņi dzirdēja, ka Osbeks uzvarēts un miris un Bazāns tuvojoties visu izlaupīdams abi nolēma, to šeit negaidīt, bet paņēmuši lielu, jo lielu daļu no Osbeka bagātībām slepeni devās uz Rodas salu. Tur viņa debīja dodzīvojuši ilgu, kad Antioko nedziedināja sasirga. Nejauši pie viņa iegriezās kāds Kipras tirgotājs, kuru viņš ļoti mīlēja un ar kuru bija cieši sadraudzējies, un jūsdams, ka drīz jāmirst, Antioko nolēma tam atstāt gan savu mantu, gan mīļoto sievieti, un atrastamies tuvu nāvē, viņš pasauca abus un sacīja.
es pavisam skaidri jūtu tuvojamies savu galu. Un man ir skumji, jo nekad man nav paticis tā dzīvot kā pašreiz. Un tā kā man tomēr jāmirst, vienā ziņā es mirstu ļoti apmierināts, jo redzu sevi mirstam to abu rokās, kuras esmu mīlējis par visiem vairāk pasaulē. Un proti tavās rokās, mans mīļais draugs, un šīs sievietes rokās, kuras esmu mīlējis vairāk par sevi pašu, kopš viņu iepazinu. Protams, man ir smagi zinot, ka viņa pēc manas nāves paliek šeit svešiniece bez palīdzības un padoma. Bet būtu vēl smagāk, ja es nezinātu, ka tu esi še un ticu, ka tu mani mīlēdams rūpēsies par viņu tāpat, kā būtu rūpējies par mani. Tāpēc es tevi lūdzu no visas sirds, ja es mirstu, pārņem manu mantu un viņu, un ar vienu un otru rīkojies pēc saviem ieskatiem par mierinājumu manai dvēselē. Un tevi, mana visu dārgā sieva, es lūdzu neaizmirsti mani pēc nāves, lai es viņā saulē varētu palielīties, ka šeit man ir mīlējusi viskaistākā sieviete, kādu jebkad daba radījusi. Ja jūs man dotu cerību, ka tā būs, es mierīgs un iepriecināts šķirtos no šīs pasaules. Dzirdot šos vārdus, viņa draugs tirgotājs, tāpat kā Dona raudāja, un kad Antioko bija beidzis, abi mierināja viņu un solīja pie savas ticības izpildīt visu, ko viņš lūdz, ja notiktu tā, ka viņš mirtu. Nepagāja ilgs laiks, kad viņš nomira, un tie lika godam viņu apbedīt pēc dažām dienām, kad Kipras tirgotājs bija nokārtojis visas savas darīšanas Rodas salā un gribēja atgriezties Kiprā ar kādu kataloniešu kuģi, kas tur stāvēja. Viņš jautāja skaistajai dāmai, ko tā nodomājas darīt, jo viņam jāatgriežoties Kiprā. Dāma atbildēja, ka labprāt došoties līdzi, ja viņiem nekas nesot pretī, jo cerēja, ka mīlēdams Antioko viņš turēs un sargās kā viņu kā māsu. Tirgotājs atteica, ka gatavs izpildīt visu, ko Donna vēlas, un lai pasargātu to no visām nepatikšanām, kas varētu atgadīties ceļā līdz Kiprai, visiem sacīja, ka tā esot viņa sieva. Kad viņa bija uzkāpuši uz kuģa, viņiem ierādīja mazu kajīti kuģa priekšgalā, un lai darbi neizrādītos pretēji vārdiem, viņi abi kopā apgūlās nelielajā gūtiņā. Tāpēc notika tas, par ko neviens ne otrs nebija domājis izbraucot no Rodas un draugi. Labvēlīgi apstākļi, tumsa. Gultas siltums, kam ir visai liela vāra, viņus pavadināja, un viņi aizmirsa šī miršā Antioko draudzību un mīlestību, gan arī vienādas salda kaislas iekairināt sāka draiskoties viens ar otru, un saradojās, pirms tie sasniedza Bafu, no kurienes bija Kiprietis. Kad nu viņi bija nonākuši, dāma vēl ilgu laiku dzīvoja kopā ar tirkotāju. Gadījās, ka Bafā, lai nokārtot kādas darīšanas, ieradās dišķildīgs vīrs vārdā Antigons, kam bija jau daudz gadu un vēl vairāk prāta, bet nedaudz mantas, jo Antigons, kam bija jau daudz gadu, jo kalpojot, cik smuķīgs rāds, jo, nu tātad, vārdā Antigons, kam bija daudz gadu un vēl vairāk prāta, bet nedaudz mantas, jo kalpojot Kipras karalim, viņš bija piedalījies vairākos pasākumos, kur liktenis viņam bija bijis labvēlīgs. Kādu dienu, ejot gar māju, kurā mita skaistā dāma, Kipras tirgotājs pat laban bija aizbraucis ar savām precēm uz Armēniju. Antigons nejauši ieraudzīja viņu vienā no mājaslogiem, un tā kā viņa bija tik ļoti skaista, tas sāka viņu vērīgi aplūkot un atcerējās viņu kādreiz redzējis, bet kur to nekād nevarēja atminēties. Daļā dāma, kura ilgi bija bijusi likteņa rotaļlieta un kuras likstām drīz vien bija lemts beigties, ieraudzījis Antigonu tūliņu atcerējās, ka redzējis to Aleksandrijā kalpojam tēvam, turklāt ne mazā amatā. Tāpēc pēkšņā cerība, ka ar tā padomu vēl varēs atgriezties karaliskā godā. Viņa zinādama, ka tirgotāja no mājās, cik vien ātri iespējams lika attaicināt Antigonu pie sevis. Kad tas bija atnācis, viņa kaunīgi jautāja, vai šis nesot Antigons no Famagostas, kā viņai liekoties. Antigons atbildēja, ka esot, un savukārt sacīja, kundze man šķiet, es jūs pazīstu, bet nekādi nevar atcerēties, kur esmu jūs redzējis. Tāpēc es jūs lūdzu, ja tas jums nav grūti, atgādiniet man, kas jūs esat. Kad dāma dzirdēja, ka tas patiesi ir viņš, tā stipri raudādam metās viņam ap kaklu, un tā kā Antikons bija ļoti izbrīnījies, pajautāja, vai viņš nesot to redzējis Aleksandrijā. Dzirdēdams tādu jautājumu, Antikons tūliņi pazina, ka tā ir
Alatjela, sultāna meita, par kuru visi domāja, ka tā jūrā noslīkusi. Un viņš jau gribēja tai izrādīt pienācīgo cieņu, bet Alatjela to nepieļāva un lūdz viņu uz brīdiņu apsēsties. Antigons paklausīja un godbīgi jautāja, kādā kārtā un kad un no kurienes viņa šeit nonākusi, jo Ēģiptē viss esot pārliecināti, ka viņa jau pirms daudziem gadiem jūrā ņēma uz galu. Dāma atbildēja. Es patiesi gribētu, lai labāk tas būtu noticis un man nebūtu bijis jādzīvot tā, kā esmu dzīvojis. Un man šķiet, man stāsts būtu vēlējies to pašu, ja kādreiz uzzinātu par manu dzīvi. Alatjela sāka kaut žādā, tāpēc Antigons sacīja, kundze, nezaudējiet drosmi, pirms laika lūdzam, pastāstiet man, ko esat pieredzējis un kāda ir bijusi jūsu dzīve. Varbūt viss vēl norisināsies tā, ka mēs ar Dievu palīdzību atradīsim labu izēju. Antigons sacīja Alatjela. Man liekas, ka ieraugot sevi, tevi, es ieraugu savu tēvu, tāpēc tās mīlestības un maigumu pamudināt, jo man pieklājas just, ko man pieklājas just par tēvu, es tev atklāšu visu, lai gan es to varēju arī noslēpt. Jo maz man ir gadījies redzēt tādu cilvēku, par kuriem es būtu tik priecīgi kā par tevi. It īpaši tagad sastopot un pazīstot tevi ātrāk par jebkuru citu, tāpēc tās likstas, ko āleži esmu slēpus, es atklāšu tev kā savam tēvam. Ja tu visu noklausījies, atzīsi, ka tā ir kāda, ka ir kāda iespēja, lai es atgūtu agrāko stāvokli, tad lūdzams palīdzi man. Bet ja tādas nav, tad es tevi lūdzu nekad nevienam neteikt, ka esi mani redzējis vai kaut ko par mani dzirdējis. Jo projām raudādama viņa izstāstīja visu, kas bija gadījies, sākot ar to dienu, kad viņa kuģi pie Majorkas sadragāja līdz šim brīdim. Noklausījies viņa stāstu, Antigons sāka raudāt aiz līdzjūtības. Tad mazliet padomājas, sacīja, kundze, tā kā visas jūs likstās palicis apslēpts, kas jūs esat, es katrā ziņā atdošu jūs tēvam dārgāk nekā jebkad, un pēc tam jūs kļūsiet garbas karaļa sieva. Tad Alatjela viņam jautāja, kā viņš to panākšot. Viņš paskaidroja visu pēc kārtas, kas darāms. Un, lai pārlieku vilcinoties, nerastos kāds kavēklis, Antigons tūliņ atgriezās Famagostā, devās pie karaļa un sacītam. Man valniek, ja jums laba tiktu, jūs reizē varētu sagādāt sev vislielāko godu, bet man, kas esmu kļuvis nabaks, jums kalpojot lielu labumu, turklāt bez lieliem izdevumiem no jūsu puses. Karalis jautāja, kā tas būtu izdarāms, un atbildēja, un Antigons atbildēja. Bafā ir nonākusi jaunās un skaistā sultāna meita, par kuru klīda baumas, ka viņa esot noslīkusi. Lai saglabātu savu godu, viņa ilgāku laiku cietusi vislielākās grūtības, vēl tagad atrodas nabadzībā un vēlas atgriezties pie tēva. Ja jums labu tiktu nogādāt tam viņu manā apsardzībā, tas būtu liels gods un jums un man liels labums. Un esmu pārliecināts, ka tādu pakalpojumu sultāns nekad neaizmirst. Īstas valdnieka augsts sirdības pamudināts, karals tūliņa atbildēja, ka esot ar mieru un aizsūtīja pēc viņas, pavēldādams viņu ar pienācīgu godu atvest Famagostā, kur pats un karaliene bez gala priecīgi un svinīgi viņu sagaidīja. Tad uz karaļa un karalienes jautājumiem par viņas piedzīvojumiem viņa atbildēja, kā bija mācījis Antigons, un izstāstīja visu. Pēc dažām dienām, paklausot Alatjelas lūgumam, karalis viņu nosūtīja sultānam ar lielu un cienījamu vīriešu un sieviešu svītu Antigona vadībā, lai neviens nejautā, ar kādu prieku tur sagaidīja viņu, tāpat arī Antigona ar visiem tā pavadoņiem. Kad viņa bija mazliet atpūtusies, sultāns gribēja dzirdēt, kā viņa palikusi dzīva un kur tik ilgu laiku mitusi, nedodama nekādu ziņu par likteni. Tad Alatjela, kas ļoti labi paturējis prātā Antigona pamācības, iesāka stāstīt. Mans tēvs, tas varēja būt 20. Dienā pēc manas aizbraukšanas no jums, kad stipra vētra sadragāja mūsu kuģi un kādu nakti izmeta krastā rietumu pusē. Netālu no vietas, ko sauc par Agvamortu. Tas notika ar cilvēkiem, kuri
kas notika ar cilvēkiem, kuri atradās uz kuģis, nezinu, un kad neesmu uzzinājusi, atceros tikai kā uztur dienai, kad es tāpat kā no nāves atgriezos dzīvē, sabargāto kuģi jau bija ieraudzījuši vietējie iedzīvotāji, kas saskrēja no visas apkārtnes gribēdam to aplaupīt. Mani pirmo ar divām manām pavadonēm aiznes uz krastu, un viņas tūlīt sagrāba vairāk jauni cilvēki, viens ar otru, kamēr uz savu pusi metrās bēgt. Kas ar viņām notika, to es nekad neesmu uzzinājusi, bet kad divi jaunie cilvēki saķēra un sāka vilkt aiz bizēm mani, es pretojos un visu laiku stipri vaimanāju. Gadījās, ka tieši to brīdi, kad tie šķērsoja ielu, lai ieietu ļoti biezā mežā, garām jāja četri vīrieši, viņus ieraugot tie, kas mani vilka tūlīt palaida mani vaļā un metās bēgt. To redzēdami četri jātnieki, kas man pēc ārējā izskata likās ļoti cienījami, pieskrēja pie manis un daudz man jautāja. Un es viņiem daudz stāstīju, tomēr nedz viņi man saprat, nedz es viņus. Pēc ilgas apspriešanās viņi man uzcēla vienā no saviem zirgiem un aizveda uz kādu sieviešu klosteri, kur mūķenes dzīvoja un pēc turienes ticības likumiem. Ko viņi tām teica, es nezinu, taču mūķenes man laipni uzņēmumi vienmēr godāja un kopā ar tām es vēlāk padevīju kalpoju svētajam dziļās aizas cildzdēstam, kur šīs zemes sievietes ļoti pielūdz. Kad no es kādu laiku biju tur nodzīvojusi un jau mazliet iemācījusies viņu valodu, mūķenes jautāja, kas es esot un no kurienes cēlusies. Tomēr es zinādam, kur atrodos un baidīdamās, ka mani nepadzen, kā viņa ticības ienaidniece, ja teiktu patiesību atbildēju, ka es esmu kāda dišciltīga kunga meita no Kipras, un kamēr atrados ceļā uz Krētu pie vīra, liktenim lapatika mūs atzīt uz šejieni un kuģi sadragāt. Daudzos gadījumos, visai bieži es, baidīdamās no visļaunākā, izpildīju viņu paražas, kad vecākā no šiem sievietēm, ko sauc par abatēsi, man jautāju, vai es gribot atgrieztos Kiprā, es atbildēju, ka neko citu tik ļoti nevēlos, taču viņa norūpējusies par manu godu, nekad negribēja uzticēt man nevienam, kas devās uz Kipru, kamēr beidzot, varbūt pirms pāris mēnešiem no Francijas ieradās vairāk cienījami vīri ar savām sievām, no kuriem viens bija klostera priekšnieks radinieks. Uzzinājusi, ka viņi dodas uz Jeruzalemi apmeklēt svēto kapu, kur guldīts tas, ko viņi uzskata par savu dievu un ko jūdi nogalinājuši. Tā uzticēja mani viņiem lūgdama, lai nogādāju mani tēvam Kiprā par to, cik ļoti godāja šie dišciltīgie ļaudis un cik laipni viņi un viņu sievas mani uzņēma, būs garš stāsts. Taču uzkāpuši uz kuģa, mēs pēc vairākām dienām nonācām Bafā. Kad nu mēs tur bijām nonākuši, mēs nepazītami tur neviena cilvēka, nezināja, ko teikt šiem dišciltīgajiem ļaudīm, kuri, izpildot cienījamās abatēs pavēli, gribēja man atdot tēvam. Dievs varbūt iežālojamās par mani. Lika man krāstā sastaptē Antigona tieši tajā brīdī, kad mēs nokāpām no kuģa Bafā. Es viņu tulīt pasaucu, un lai nesaprastu nec augstmaņu, nec to sievas, mēs mūsu valodā sacīju, lai viņš saņem mani kā savu meitu. Antigona tulīt mani saprata un sirsnīgi apskāva, un pēc tam pagodinājas augstmaņus un to sievas, cik to atņēma viņa nabadzība. Aizveda mani pie Kipras karaļa, kur mani uzņēma ar tādu godu, ka es nekad to nespētu izstāstīt un atsūtīju šurp. Ja vēl kas būtu palicis, ko teikt, lai jums to pastāst Antigons, kas jau daudzreiz ir dzirdējis mani stāstām par manu likteni. Tad Antigons pagriezies pret sultāna sacīja. Mans valdniek, kā viņa man bieži ir teikusi, un kā sacīja tie augstmaņi un dāmas, ar kuriem viņi kopā ieradās, viņi jums stāstījusi patiesību, tikai par vienu viņi nerunāja. Un man šķiet nerunāja tāpēc, ka viņai neklājas par to stāstīt. Un par to, proti par to, cik daudz labas sacīja augstmaņi un dāmas, ar kuriem viņi kopā atbrauc. Par viņas nevainojamo dzīvi klosterē pie mūķenēm, par viņas tikumiem, par cēlējām paražām. Un ar kādām asarām un žēlbām sievietes un vīrieši no viņas atvadījās, ka tie aizbraucot, man viņu atdeva. Ja es gribētu sīk izstāstīt visu, ko tie man teica, nepietiktu ne tik vien ar šo dienu, bet arī ar nākamo nakti. Es vēlējos pateikt tikai tik daudz, ka spriežot pēc viņu vārdiem un arī pēc tā, cik es varēju novērot, jūs varat lepoties, ka jums ir visskaistākā, visgodīgākā, visdrošsirdīgākā meita, kāda nav nevienam citam valniekam.
kas šodien nes kroni. Par to sultāns bija ārkārtīgi priecīgs un vairāk kārt lūdza Dievu, lai tas viņam piešķir šo žēlstību, ka viņš varētu pienācīgi pateikties visiem, kuri godinājuši viņa meitu, bet ir sevišķi Kipras karalim, kas to viņam bija atsūtījis ar tādu godu. Pēc dažām dienām, apbalvojis Antigonu ar bagātīgām dāvanām, viņš atļāva tam atgriezties Kiprā. Un gan ar vēstulēm, gan īpašiem sūtņiem pateicās Kipras karalim par to, ko tas bija darījis viņas meitas labā. Pēc tam, gribēdams pabeigt iekārtu, iesākto, proti adot savu meitu Garbas karalim par sievu, sultāns pavēstīja viņam visu notikušo. Turklāt rakstīdams, lai viņš sūtot kuģi pēc Alatjēlas, ja vēl to vēloties ņemt par sievu. Garbas karals bija ļoti priecājies par šo ziņu, godam aizsūtīja pēc līgavas un priecīgi to sagaidīja. Un Alatjēla, kas ar 8 vīriešiem varbūt 10 000 ēžu bija gulējusi, apgulās viņam blakus kā jaunava un lika noticēt, ka tā patiešām ir. Un kļuva par karalieni. Ilgu laiku dzīvoja ar viņu laimīgi, tāpēc saka, daudz skūpstīta, ilgu laiku dzīvoja ar viņu laimīgi. Sabojāšu tos beigas, superīgi. Paši skaistāko, jā, pārlasījos labi. Tāpēc saka, daudz skūpstīta mute nekļūst par kaunu, bet to kā mēnesi ālaž redz jaunu. Nu tā. Tā? Kapimara? Kapimara. Izlasījām. Tā, paņem mūsu dekoru šeit. Pakaļ. Jā, jā. Mana stauta Anna. Man strādāju Vērtīgajā teatrā. Un šajā laikā es cenšos savā darbā panākt to, lai diezgan daudziem cilvēkiem uz priekšu dzīvojot būtu maizīte, ko ēst. Un mani sauc Valters. Es esmu teatra režisors, un šajā laikā, kad teatrs nevar notikt, tomēr mēģinam atrast veidu, kā varbūt attālināt, caur internetu turpināt, mēģināt un gatavot darbus priekšdienām. Un tad viss pārējie darba mājās. Katrīna, nu tu visu esi izpildījusi?